Atkarība no azartspēlēm daudziem ir posts, par kura apmēriem var spriest vien pēc tā, cik cilvēku sevi iekļāvuši pašatteikušos personu reģistrā. Tā sev liedzot piekļuvi spēļu aparātiem un izlozēm internetā. Līdz šim Latvijā sevi reģistrā bija iekļāvuši 68 500 cilvēku. Grozījumi azartspēļu un izložu likumā esot tapuši ilgi, bet ar skaidru mērķi – pasargāt un uzraudzīt. Un šodien tie atbalstīti valdībā. Mūsu mērķis ir panākt, lai cilvēki, ja viņam ir vēlme spēlēt, kaut mēs to neatbalstam, lai viņi to dara kontrolētā un drošā vidē. Plus arī mūsu mērķis ir pamanīt, ja nu gadījumā cilvēkam ir arī tieksme uz slimību, uz atkarību, tādā gadījumā valstī un azartspēļu organizatoram būtu pienākums iejaukties un vai nu neļaut tālāk spēlēt vai ierobežot atsevišķas spēles. To darīt plānots ar veselu ierobežojumu kopumu. Pirmkārt, plānots ļaut azartspēles spēlēt no 21 gada vecuma, ne 18 kā tagad. Otrkārt, plānots noteikt, ka spēļu zāles 24 stundu vietā, kā tas ir tagad, no 6 līdz 9 rītā būtu slēgtas, bet internetā plāno noteikt maksimālo atļauto spēlēšanas ilgumu. Uzraudzīs arī reklāmu. Un, lai mazinātu spēļu zāļu skaitu, plāno noteikt arī minimālo automātu skaitu vienā zālē. Ja vēsturiski spēļu aparāti bija populārākie, tad tagad tirgus līderis ir azartspēles internetā, liecina jaunākie izložu un azartspēļu uzraudzības inspekcijas dati. Interaktīvo un parasto azartspēļu lietotājus plānots arī īpaši uzraudzīt. Šos priekšlikumus gan vēl vērtēs Saimā. Lai varētu sekot līdz, ja pamana kādu jau parādījušos risku, un ir uzdevums azartspēļu organizētājiem, tātad sazināties pie noteikta jau riska līmeņa. Galvenais uzsvars ir uz spēlētāju aizsardzību. Deputātiem droši vien būs gana daudz priekšlikumu, kā vienmēr par šo tēmu vienmēr visiem ir ko daudz teikt. Droši vien, ka būs priekšlikumi, saka Latvijas spēļu biznesa asociācijas valdes priekšsēdētājs. Nozare apzinoties, ka būs ierobežojumi, ko tā būs spiesta pieņemt, piemēram, par darba laiku. Tomēr vēl ir nianses, par ko parlamentā puses diskutēs. Regulējums Latvijā ir samērā stingrs, azartspēļu regulējums. Tad, pieņemot visus šos ierobežojumus, nu, viņš viennozīmīgi kļūs par ļoti, ļoti stingru, un mēs noteikti nu, pēc tā regulējuma stingrības būsim viena no top valstīm Eiropā pilnīgi noteikti. Un faktiski jau nu, nākamais solis jau būtu nu, aizliegt azartspēles kā tādas vispār. Tikmēr Latvijas interaktīvo azartspēļu biedrība panorāmai sniedza rakstisku komentāru, norādot, ka zināmā mērā šie ir kompromisi. Vita Anstrete, Māris Jurgensons un Kaspars Markus, Latvijas televīzija.